Esiet sveicināti mūsu cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Nu, jāsveic mūsu mīļos klausītājs jaunajā gadā. Un, protams, pierreiz klāt arī ar sveicienu mums jauns gaismas pils raidījums. Šodien otrdienas vakars, kā parasti. Sveidien, protams, būs atkārtojums. Un šodien ar nelielu sīku aizkavēšanos, tā teikt, dēļ lielas sala un automobiļu sastrēguma dēļ, mūsu Merkur raidījumā, protams, šī gada otrais raidījums jau gaismas pils. Nu, šodien gaismas pilī atkal ir man jums pazīstamais ļoti labi Valdis Šteins, geografijas ekonomikas zinātņu doktors, un otrs ir ekonomikas speciālists, ekonomists un uzņēmējs Vilnis Zakrevskis. Nu, ko mums trijam virats, tā teikt, iznācis, parunāsimies par ekonomikas lietām, par to, kas mums te notiek, par lieliem izrāvieniem, kā mums te realizēt, kā dzīvot, vai mums ekonomika iet uz augšu vai uz leju, ko mums darīt. Nu, tad jau raidījuma gaitā tiksim pie skaidrības, ka sāksim runāt, sāksim šķitināt šīs te lietas un problēmas. Lūdzu, Valdi, ko tu gribi teikt mūsu mīļiem klausītēm jaunā gadā? Klausītāji un... Mums jau ir trīs jaunie gadi ir pagājuši, mēs 22. Naktī no 21. uz 22. Sagaidījām, sākās jaunais gads faktiski, astronomiskais un latviešu jaunais gads, tad mums bija vēl viens jaunais gads, kad mēs sākam skaitīt gadu no 25. Decembra, tad vēl viens jaunais gads, kad Eiropā atzīmēja šo kristiešu ielikto gadu skaitli, kad sāk skaitīt. Un drīz būs vēl viens kristiešu jaunais gads pēc neilga laika, tad 19. Februārī būs sāksies Kazas gads, tie, kas dzīvo ķīniešu kalendārā, tad pēc ķīniešu dzīves ritma, tad tiem sāksies vēl Kazas, koka Kazas gads. Tā kā patreiz mums ir tādā dzīvojam skaistā laikā, kad viena jauno gadu svinēšana nomaina nākošā, un faktiski mēs patreiz esam sala laikā. Un varbūt tās mums šovakar paredzētu, mēs gribam iesākt atvērt tādu jaunu sadaļu savā raidījumā, kas arī attiecās tikpat uz mūsu tautvaldību, ja var teikt, tas ir tautvaldības arī sastāvdaļa, tas ir šī mūsu valsts tautsaimniecība un tautas tautsaimniecība. Un tāpēc arī mums šodien ir mums ir arī viesis Vilnis Zakrevskis, kurš ir ļoti izcils mūsdienu ekonomists un pārstāv šo mūsu virzienu, jauno virzienu, kas neatbilst šim vecajam, nu jau jāsaka vecajam neoliberālistu virzienam. Un es domāju, ka programma es pēc tam pateikšu, kādi mums tie skatāmie jautājumi ir, tā kā sāksim šo raidījumu. Vilni, tev lūdzu vārds. Labvakar visiem, kas mums klausās šodien, šovakar. Es pat nezinu, ko lai saku. Tā iesākot, vienīgais, ko uzreiz gribēju palabot, es nekādu tādu atsevišķu īpašu ekonomikas jauno virzienu nepārstāvu. Patiesību sakot, es esmu drīzāk piedar pie tiem ekonomistiem, kas skatās uz ļoti daudzām mācībām un skatās, kā tās mācības dzīvē darbojās vai nedarbojās. Un šajā ziņā man visnoteļ tūs ir tāds Hažūns Čanks, kurš ir cits starpā Cambridge's ekonomikas doktors. Vilni, mēs par viņu esam ļoti daudz runājuši. Brīnišķīgi. Mani grāmata, tā slikties samarieši, nu visas izlasīs, pat no viņas pat citāts es lasīs, un daudzkārt šeit arī daudzos raidījumos vismaz 10 pieminējis Hadžu un Čangu, kā piemēra, no kur mums vajag mācīties. Tieši Cevišķi, tā, jo viņš jā. Zina arī, kuri Latviju, un zina par mūsu kaitēm, un izpētīs ir, jo kāpēc viņš bija sācis, es tev varu, mūsu klausītājiem var pateikt, ka to Latviju viņš ir
viņš lasīs to oriģinālu par Latviju ģeogrāfijas grāmatā divas reizes, vienreiz, protams, savā tur korejiešu valodā, un pēc tam otrreiz viņš ir ieraudzījis, ka tās Latvijas nav. Latvijas vietā kaut kāda Rumānija, Itālija un vēl kas tur uzrādīt, jo izrādās tā Latvija, nu, Latvijas pie Ūmaņa bija vēl kaut kāda saimniecība un kas, bet tagad jau Padomju Savienībā un tādu vispār nav. Un tāpēc viņam tā iekritis ir acīs un sirdī, ka Latvija ir tāda maziņa valstiņa un kā nu tur ir. Un tāpēc viņš arī pētīs ir Latviju un Latvijas ekonomikas lietas un vēl daudz cits lietas. Jā, lūdzu turpiet. Jā, un Hadžons arī nepārstāv nekādu tur specifisku skolu, kādas ir ļoti daudz, ir desmitiem, ja ne pat vairāk visāda ekonomikas novirzienu un apakšnovirzienu un skolu, un daudzās no viņām ir tā daudz labas atziņas, bet tajā pašā laikā vienai tajā pašai skolai varbūt viena laba atziņa un viena pilnīgi absurda atziņa šajos apstākļos galīgi nepielietojami, tāpēc es negribētu ielikt sevi kaut kādā rāmī un paziņot, ka es tagad esmu tāds absolūts kaut kādas konkrētās jaunās skolas piekritējs. Tāds, es tev tā domāju to, tā, kā saka, tu esi tāds svaigas dvesmas ienesējis šinī, kā saka, pīļu dīķī, kur ir vajadzīgs ik pa brīdīm iemest, jo viss notiekās tai neoliberālistu mērcē un kā tas notiekās. Bet pirms mēs pārējiem, es nolasīšu, teiksim, varbūt tās tādus punktus, kurus mēs gribētu sākotnē izskatīties, vēl nedaudz pāris vārdus pateikt par meteņiem, par šo laiku, par laikriti, latviešu laikriti, kad šis ir laiks, kad ir sala laiks, un kad ir jums jākrāj zināšanas, rakstiet vēstules, rakstiet apcerējumus, vakarā iet uz karnevāliem, rīkojiet karnevāls, vakarēšanas, apspriežiet veiksmes stāstu šeit, tur, trimdā, Latvijā, un līdz meteņiem ir šāds brīvs laiks, bet no meteņiem līdz ūsiņiem tas ir plānošanas laiks, un meteņos 7. Februārī tas būs pēdējā budeļos iešanas diena, laimes diena, bērnu diena, un tā ir ārkārtīgi skaista un arī mums priecīga diena ar gavilēm pilna. Bet tagad ir laiks, kad ir jāvāc informācija, jādibina biedrības, kustības, bet no meteņiem tad plāno visu šo saimniecisko darbību un finansiālo gadu. Un man gribētos vēl, mēs jau esam atvēruši vienu, kā saka, kā viņa te grāmatas atver, mēs atveram tādus sadaļas par zaudēto Latviju un par Latvijas valsts tapšanu, jo kamēr būs līdz tai 100. Jubilējai, tikmēr mēs pie šie jautājumi atgriezīsimies un atgriezīsimies. Bet šogad un šajās dienās tūlītās nu, ir atceres laiks arī, un šis gads aizies arī 1905. Gada tāda piemiņas laika, un 1905. Gadā vienkārši skatīsim tuvāk šo jautājumu, jo šeit pat Krastmalā 13. Janvārī tika nogalināti 56 cilvēki, ievainot apmēram 70. Es apskatījos šais rakstos, kāds mums bija sekas, 2000 Latvijas iedzīvotāji vairāk nogalināt šī 905. Gada, 907. Gada revolūcijas laikā. Kara tiesa pasludināja 427 nāves spriedumus, katorgā uz Sibiriju izsūtīja 2652 cilvēkus, bet apmēram 7 līdz 8 tūkstoši sodīja ar cietumsodiem. Un no otras puses nodedzināja 449 mūžas, 300 zemnieku saimniecības, daudz skolas un biedrības namus, tos jau cara kazāki. Un man tas šo, es domāju, ka tas ir ārkārtīgi svarīgs mums skatīt visu šo gadu, jā, Juris tuitās, un jāskatās, un kopsakarībā ar šodienu, jo faktiski tās sankcijas, kas gāzās par mums, mēs bijām zem sankcijām, tieši tāpat tās, kā tagad atkal esam divu citu varu sankcijām nokļuvuši. Un ārkārtīgi daudz paralēlus mēs saskatīsim ar šodienu. Nu redz, es gribu teikt, kam dēļ viss tas sākās. Šodien ir 6. Janvārs, protams, šis nav 6. Janvārs pēc vecā stila, šis ir pēc jaunā stila, bet 6. Janvārī 1905. Gadā tika norganizēts viens atentāts uz caru. Tie bija šie te paši bolševiki, šie vairākumnieki, kas bija tajā RSDRP tur lēmuši un organizējuši, un visa šī
pati dievi izredzēto melo mafija rietumu, bija organizējusi pret caru atentātu. Un no cars bija ieradies Ņevā nodots nu, jaunu kuģi pieņemt, jo bija izgatavots jauns karkuģis, un viņš brauc uz pieņemšanu no blakus kuģa ar karteču uz cara šāva. Nu, karteča sprāga, protams, nogalināja blakus stāvošo virsnieku, bet cars palikās neskarts, to, protams, iztulkoja pa kaut kādu tur brīnumu un pa notikumu lielu, bet tad, kad neizdevās caru novākt šajā 6. janvārī, tad tika organizēts dabija 9. janvārs. Un 9. janvārī, kā mūsu klausītāji ļoti labi zin, kas tad notikās, kas bija te asiņainā svētdienā, tur raugi viens gapons mācītājs pieņēmis kristietību jūdaists pa priekšu, aiz muguras kādi 100 veči ar zem šinaļiem paslēptiem šaujumiem, un aiz un tālāk vēl visu lielā darba ļaužu, tā teikt, demonstrāciju, kur prasīja 8 stundu darba dienu, tā viņi tur bija organizējuši, bija aģitējuši, un nu, to mēs varam lasīt tur pēc visām tām izkrām un visiem pāriem žurnāliem un avīzēm, un tātad snaiperi bija noorganizēti, Leiba Dāvidals Bronsteins Trockis, Leiba Deutš un Israel Helfand jeb Aleksandra Parvusa Kličku bija nolīguši šāvējus snaiperus, kas sēdēja Ziemspilī laukumam, Ziemspils laukumam Aleksandra parkā pāri kokos, un tā kā tā demonstrācija bija klāt jau ar Gaponu pie pils vārtiem, tad tie sāk pa cilvēkiem šaut. Nu, šāvien atcerojos no pils mūriem, protams, pirmie līķi, ievainoti asinis, sāk kliekt, soldāti streļājot, naši hubivājot, krieviem jau daudz nevajag, uguns pakulās, un lieta gāja vaļā. Nu, un rezultātā tur patās uz vietas par visu to jandāliņu un jampadrats, ka tie bruka virsū zaudātiem, centās tos atbruņots, tie šāva, šāva arī tie, tur no tiem kokiem. Nu, no 200 līdz 600 līķu gala rezultāts, nu, tas bija asiņainā svētdiena. Un, protams, tas bija ģenerāla mēģinājums, un tas jampadrats protams, tik turpināts arī šeit mums Rīgā 13. janvārī. Nu, tā kā tur ir ļoti tuvu viss tās lietas, viss tā dumpošanās, kad Ļeņins jau te bija atbraucis Rīgā CSLA 17. aiziet muzeja apskatīties, tur ir, kā viņš 1900. Gadā šeit bija ieradies un aģitējis, solīja, ka redzēt, cars jums nedos brīvību, bet mēs, ka tiksim pie varas, tad jūs dabūsiet brīvo Latviju brīvajā Krievijā. Nu, un tā viss tas gāja vaļā. Nu, tāds ir tas aizsākums. Protams, to šāvē tur noķērtījos kokos, tie izdeva pasūtītājs, Trockis bija aizlaidies jau prom, to Israel Helfandu, Aleksandru Parvus un Leib Deutš notiesāja 1906. Gadā, mani fotogrāfija, kura visām parpalām čomedāniem un radiniekiem viss viņi ceļā uz Sibīrijas uz katorgu, tikai, protams, tie samaksāja sargiem pietiekoši lielu naudiņu, un viens pēc divām nedēļām bija Beļģijā, otrs pēc trīs nedēļām Turcijā, un turpināja lielo jampadrats, kad, protams, tad viņi nosprieda, ka bez kara nekas neiznāks, caru nogās neizdosies, tad noorganizē šo pirmo pasaules karu, kur rezultātā beigās, kā jūs redzēt, šis lielais apvērsums 17. Gada, 7. novembrī pēc vecā, 25. oktobrī pēc jauno stilu, tas ir Leibs Dāvidals Bronsteins Trockis dzimšanas dienas atzīmēšanas, tā bija uguņošana viņa dienā. Nu, tā var arī galīgi tik pārņemt. Protams, cars tik nogāst jau ātrāk, 23. februārī, jau viņu purim svētkos pēc jauno stilu iznāk. Un tā tālāk, kad Aleksandrs Kerensks īstā vādrā uzvārdā Ārons Kjurbis, jo viņa māte bija Adlere, Austrijas žīdiet, ja, un tēvs nomir viņam, un tad māte aprecējās ar Simbirsks ģimnāzijas direktoru, tās pašas, kurā Ļeņins mācījās, Uļānovs, nu, un tā viņa kļūpa par Kerenski, tas bija Fjodors Kerensks, kur viņa aprecējās. Nu, tādi visi tie notikumi. Nu, turpināsim tagad pa mūsu šo te šodien. Ah, vēl es atzīmēšu, ka vakar Elvisam Preslijam bija dzimšanas diena. Dzimis 1935. Gadā, tātad Elvisam šodien būtu palikuši veseli cik 80 gadi. Latvijā ir Elvis Preslī klubs, un es esmu šī kluba viens no pirmajiem biedriem. Tā kā man ar lielu svētki. Bet tā kā mums šodien ir tāda tautsaimniecībā virzīta diena, tad saistībā par šo 905. Gada revolūciju un tālākam tām pieminētām divām revolūcijām. Tās nebija revolūcijas valdi. Jā,
Tieši to es gribēju teikt, kad aiz tām saucamām revolūcijām stāvēja finanses, un es tā apstījos tos galvenos finansistus 904. Gadā. Pirmais bija Jakobs Šifs, un viņš arī ar 200 miljoniem norganizēja karā, lai Japāna varētu uzvarēt Krieviju, lai novestu Krieviju līdz šādam te revolūcijas iespējai, un tad es apstījos tos galvenos finansētājus, un tad mēs redzam Wall Street Financer, nu tā, J.P. Morgan partners George Perkins, pats J.P. Morgans, Johns Ryans, National City Bank, Johns Rockefellers, kā viņi saka Rockefeller, Andrew Carnegie, lūdzu, vēl Teddy Roosevelt, tajā brīdī viņš bija līderos ar progresīvās partijas līderis. Lūk, tas ir viņu pašu rakstītais, tas ir viņu Jā. Dati par, viņi finansēja jau 5. Gada revolūciju. Valdi, redzi, Jacobs Schiffs bija tiešos rados ar Rothschildiem, viņiem bija kopīga māja, tur Frankfurtē pie Mainas, 5 stāv māja, man arī fotogrāfija skaista māja, tāda vācu stilā koka ar tādiem blokiem, zinu, un viņi saradojušies Rothschilda Schiffiem, un visas tās finanses lietas viņi taisīja kopā, tā kā es domāju, tie īstie finansētāji bija paši pats Rothschilds. Wall Street, Wall Street. Nu kā viņi saka Wall Street, jo Wall viņi nav viens, viņi ir pat padomu izvērganizējuši. Un, protams, ja saka Jakob Šifs, arī jāpiemina Max Warburgs. Warburgu šobrīd ir arī tikpat varena, kā tagad bija. Ir Pols Warburgs, jā. Jā, nu toreiz bija jā. Max. Tā kā tāda, tā iesākums bija, un viņi finansēja, un mēs to redzam, kā tas turpinās šodien, un pāriesim tad varbūt tās pie šodienas situācijas, un es te uzmetu tādas dažas, varbūt tās punktus, kas mums būtu interesanti apstīties to politekonomisko situāciju, kāda ir Eiropā, Rosijā, kā es saucu Rosija, ja? Nu, kā viņi arī saucās tā valsts, Latvijā, un tad mums vajadzētu apstīties, pagājis pirmais gads ar eiro, kāds tad ir mūsu tie veiksmi stāšanī eiro iegūšanā, un kāds ir mūsu veiksmi no sankcijām pret Rosiju ko, un pret sankcijām pret Latviju, jo mēs esam atkal pa vidu trāpījušies tur, un tāds jautājums ir visiem, tagad visi šogad dara, saka, Valdi, ko lai dara, vai jābrauc prom no Latvijas, kāda ir situācija Latvijā, vai uz jauno Odesu, Novo Odesu uz Braziliju, jā, tais ir jauna apmetne, un visas tagad satrauc nekustamā īpašuma nodoklis, jo tagad visi saņem jaunas paziņojumus, kā saka, to dubulta aplaupīšana, tai vietā, lai sākt atmaksāt atpakaļ tautai nekustamā īpašuma nodokli to, un tad, tieši otrādi, kā saka, vēl papildina viņu. Ēna ekonomika, kas mums tagad graužās ļoti, ja, un kur es nodefinēju, tā ir slepenā komercdarbība, kuru veic valdība, jo tā ir ēna ekonomika, ja tu nezini, kād, kas to citadeli pārdod, un tā ir vistīrākā ēna ekonomika. Bet varbūt tās pāriesim te pie tās situācijas, Vilni, varbūt tās tu varētu raksturot, teiksim, situācija Eiropā. Kompleks, te jau nav viena tā, kā tev liekas. Patiesībā jau Eiropa ir ļoti cieši saistīta ar visu pārējo rietumu pasauli. Un Eiropai, ja man būtu jāizceļ tieši Eiropas jautājums, tad es teiktu tā. Visa rietuma sistēma, kā zināms, ir finanšu krīzē. Tas saucās finanšu krīze. Un finanšu krīze ir, notiek jau kopš kā minimums 2008. Gada, bet 2006. Gadā sākās jau nekustāmā īpašuma krīze un tā tālāk. Citiem variem sakot, naudas drukāšana, kur, nu tā, pa lielam sākās jau vismaz gadus 20 atpakaļ, tad šī naudas drukāšana nav bezgalīga. Un, protams, var kādu laiku cilvēkiem stāstīt, kad viss tiek kontrolēts un viss notiek, bet nu, man tāds vienkārši salīdzinājums. Iedomāsimies, kad ir kolhoza priekšsēdājs, kurš maksā cietajā valūtā, saucās pusstopi. Nu, un viņš... parasta lieta, jā, tur citas naudiņas nav. Un cilvēki tur ir mieras darīt, jo viņi zina, ka viņi dabūs tik un tik tos pusstopus, un to viņi mainīsies, bet kolhoza priekšsēdājs tos pusstopus atšķaida nemitīgi. Nu, viņš drukā šņabi, bet tā kā šņabi nevar viegli nodrukāt, bet ūdeni atgriez krānu, tad viņš
aizvien plānāk to šņavi tā izgluži. Bet, bet viņiem tā virtuālo jau tāpat kā to ūdeni. Nu jā, tieši tur jau tas joks. Nu, tad, tāpat, kā tāpat kā atšķaida reālo spirta daudzumu, tāpat atšķaida reālo naudas daudzumu. Bet kas mūs visus interesē? Vai mūs interesē, lai mums būtu kaut kāds konkrēts naudas daudzums, ne mums interesē patiesību sakot, lai mums būtu, kam tur vajag maizīti, kam vajag automašīnu, kam vajag tur iPhone, bet mums visiem vajag kam vēl kāds pakalpojums. Mums vajag šos te pakalpojums un šīs preces nopirkt, bet šo preču daudzums jau nemainās no tā, ka tiek nodrukāts aizvien vairāk naudas. Protams, var rasties jautājums, nu, kurā brīdī, kāpēc tad tie kolhoznieki no tā kolhoza priekšsēdētāja šos pusstopus ņem pretī? Kolhoza priekšsēdētājiem ir sava banda. Nu, tiem, kas gluži negrib ņemt pretī, tur nomalē vienā vai otrā, viņš aizsūta viņus ar beisbolu nojām, ievies demokrātiju un pastāstīt, kad kad ir jāņem pretī tā nauda. Tāpēc kolhoznieki tā kā drusku baidās. No otras puses nav jau citu variantu. Vai tad viņiem ir diži izvēle? Nu, gluži tā vadās ir pasaulē ar šiem dolāriem. Kadreiz, kad es mācījos, tur bija ļoti populārs tāds monetāristu, cits arpā Latvijas bankā ļoti populāra skola, teiciens, ka inflācija vienmēr un visur ir monetāra parādība. Iepšu vienkāršāk runājot cenu celšanās rodas tad, kad pārāk daudz naudas tiek sadrukāts. Bet mēs redzam, ka nav drukā, un inflācijas nav. Nu, vismaz viņa nav tik briesmīga, kā varētu sagaidīt. Un tad rodas jautājums, varbūt nebija taisnība, varbūt tomēr nav monetāra parādība, bet patiesība ir ļoti vienkārša, ko atkal neviens tā īpaši neizceļ. Jo raugi, to naudiņu, ka nodrukā, ja viņi palaistu to, ko sauc reālais sektors, iepšu vienkārši preču un pakalpojumu tirgu, tad inflācija būtu mežonīga, sen jau būtu vaiprātīgas cenas. Bet šo naudiņu nevis nodrukā un dod cilvēkiem, bet šo naudiņu nodrukā un dod bankām. Dod bankām, kuras jau tā ir saspekulējušās. Investīcijas. Un, jā, tieši tā. Un šīs šo naudiņu bankas vispirms, visvienkāršākais, pūta iekšā nekustāmos īpašumos. Un uzpūta milzīgas burbuļas. Pirmais burbulis tāds vispazīstamākais, nu tas, protams, nav pirmais, bet mūsu laiku, teiksim, šo te lielās naudas drukāšanas ēras, pirmais burbulis bija Japānā, kur plīsa nekustāma īpašuma burbulis, un tur īpašuma vērtība nokrita pa 87%, tas bija 90. Gada sākumā. Un tad Japāna ieslīga, Japāna ar savu milzīgi attīstīto ražošanu, milzīgi attīstīto ekonomiku. Japāna ieslīga 15 gadus ilgā krīzē. Ekonomisti to nosauc par bilanses recesiju. Tāds Stevens Ku ir numurs slavens ekonomists, un viņš to nosauc par bilanses recesiju, uzrakstīja grāmatu par to labu. Un 15 gadus Japāna līda ārā no šīs te recesijas. Nu, tad viņiem uzklupa cunami, un tad uzklupa pasaules finanšu krīzes, un tā viņi īstenībā nav no šīs krīzes atkopšies, kopš 90. Gada sākuma. Tad ir 2015. Nu, šobrīd pasaule ir šajā finanšu krīzes stāvoklī, kad mēs tēlēni izsakoties tā, ka nespējam vairāk samaksāt ar zelta kredītkarti. Tagad mēs esam saņēmuši, nevis mēs, bet baņķieri saņēmuši platīna kredītkarti, ar ko viņi var maksāt par zelta kredītkartes parādiem. Cik ilgi tas tā var notikt?
Nu, nu, nākošais ir rodījums, tas vēl dārgāks. Nu, to es nezinu. Vai rodīja kredītkartes kaut kur dzirdēts. Tad ir skaidrs, ka viens milzīgs burbuls bez nekustāmajiem īpašumiem, tad nekustāmu īpašumu vērtību ceļās un visi uzskata, ko tas ir brīnišķīgi ekonomika aug. Bet patiesības, ko tā ir nekustāmo īpašumu inflācija. Nākošais, kas tagad, nu labi, nekustāmais īpašums saplīs, ko tagad darīt? Tad nākošais birža, akcijas. Vērtspapīri? Ja vērtspapīri, bet tie birža vēl, tie ir vērtspapīri, kur apakšā vismaz kaut kas ir. Nu, tas ir reāls uzņēmums, un tad, ja es esmu nopircis to vērtspapīriņu, tad vismaz man ir kaut kāda daļiņa no tā reālā uzņēmuma. Protams, kad tā vērtspapīra cena kļūst absolūti nenormāla. Salīdzinot ar to uzņēmumu vērtību un sagaidāmo peļņu un sagaidāmo atdevi no tiem vērtspapīriem. Un tomēr tā ir vietiņa, kur to naudu iegrūst tām bankām. Nu un visbeidzot ir tā brīnišķīga lieta, kad jau nu, tur, jo tur arī ir, nav neierobežotas iespējas. Nu, tad ir saucamie derivatīvi, iepšu atvasinātie finanšu instrumenti. Nu, tie ir visa veida, jā, ko viņi sauc securities. Un šobrīd neviens īsti nevar pateikt, cik šis cipars ir liels, bet pirms gada ļoti autoritīvi speciālisti minēja skaitli 1 kvadriljons. Es esmu dzirdējis arī šobrīd 4 kvadriljoni, kam es īsti tā kā negribētu ticēt, bet tas, ka tas ir virs kvadriljona, tas ir pilnīgi skaidrs. Jā, es tikai gribēju tev pateikt par to, nu, par šiem te securities, kā viņi saka, tiem vērtspapīriem, to viņu banku, tas senioru banku vērtspapīriem, kad jebkurš no mums var pastīties Bloombergā, teiksim, katru dienu lielākās bankas, to, ko viņi sauc senioru bankas, ja, cik viņas ir video termiņi, nu, MTN, ko sauc, vai LTN, long term notes, cik viņi ir vidējā un tā ilgtermiņa šīs te vērtspapīri savus banku pārdevuši. Un to var redzēt, kādi fantastiskie miljoni, kur tā nauda, ko tu saki, drukā, un te viņi aiziet, un te viņi paši viņi spēlējās savā kastītē. Viņi savā smilšu kastītē tur. Nu, jā, tur jau tā lieta. Viņi šo procesu tā kā mēģina kontrolēt. Piemēram, viena tāda banka, Deutsche Banka. Tā tagad stiprākā Eiropā. Jā, viņai ir 76 triljonu šo atvasināto finanšu instrumentu portfels. 76 triljonu, tas ir apmēram tikpat daudz, cik visas pasaules gada koprodukts. Tātad vienai Deutsche Bankai ir atvasinātie finanšu instrumenti par visas pasaules koproduktu vērtībā. Nu, kurš varētu iet apmēram 15 Vācijas koprodukti? Vienai pašai Deutsche Bankai. Un tad kurš varētu iedomāties, kad šis nav kāršu namiņš? Kas, mazs piemērs, kas varētu, piemēram, būt šāds atvasinātais finanšu instruments? Piemēram, es esmu iegādājies, aizdevis Grieķijas valdībai naudu, tātad iegādājies Grieķijas valdības vērtspapīrus, bet man tā kā ir bailes, ka viņi nesamaksās, nu, ka bankrutēs. Nu, un tad es nopērku apdrošināšanu. Apdrošināšanu šim riskam. Un tas ir tas vērtspapīrs. Es esmu nopircis par kaut kādu naudiņu riska apdrošināšanu, ka gadījumā, ka Grieķija nesamaksās, tad apdrošinātājs man samaksās. Jautājums, kurš ir spējīgs samaksāt 15 gada koprodukta vērtībā šādas apdrošināšanās. Tā kā ir skaidrs, ka jā, pēcāk nevis jā, var, jautājums nav jā, bet kad šīs kāršu namiņš bruks, tad, nu, tad visi pasauli izskatīsies daudz savādāk. Bet tad mēs atgriežamies, tā ir pasauli. Un tā ir Eiropa. Deutsche Bankā, zināms, atrodas Vācijā. Bet Eiropa ir savas problēmas vēl. Jo Eiropa izdomāja, neskatoties uz to, ka teorētiķi, un te nu jāsaka, teorijas netrūka, un netrūka brīdinājumu pie tam no ļoti prominentiem cilvēkiem, gan ekonomistiem, gan ekonomikai to stāvošiem cilvēkiem, par to, ka vienota nauda var pastāvēt tikai vienotā politiskā
un vienotā ekonomiskā sistēmā. Citiem vārdiem sakot, tā kad ir valsts, kurai ir tāds optimālās valūtas telpa, jeb optimālās valūtas apgabala jēdziens, tāds mundels, to Nobela prēmiju saņēma. Un viņš definē, un tas pētījums ļoti nopietns, viņš definē, ka ja ir brīva preču kustība valstī, ja ir tātad kas raksturo šo vienoto valūtas telpu, brīva kapitāla, brīva darba spēka kustība, kā absolūtie nosacījumi šai te vienotai valūtas telpai, tad nākošais jautājums ir, kas notiekās, ja no vienas teritorijas cilvēka aizbrauc, tātad skaidrs, ka tur, nu, baidzētu, nu, lai šī teritorija gluži neizbeigtos, tad ir jābūt kompensācijas mehānismiem. Nu, iedomāsimies, un kā tas arī reāli ir, piemēram, ASV, Dienvidu Dakotā cilvēki tur brauc prom, jo viņiem nav darba, bet lai šo te kompensētu, tad no lielie, no New Yorks, no Austrumkrasta, no bagātajiem štatiem, apmēram 25 līdz 30% tiek iekasēti federālie nodokļi, 25 līdz 30% no visa masas, un šie no 25 līdz 30% no visas nodokļu masas tiek pārskaitīti, lai varētu attīstīt šos depresīvos rajonus, lai tur būtu infrastruktūra un viss nepieciešamais, lai tie rajoni fiziski neizmiet. Tu gribi teikt, ka mēs tagad gaidīsim uz Latviju jaunas pieplūdumus. Ja, nē, nu lūk, bet Eiropā nekas tam līdzīgs nav. Eiropā preču plūsma teorētiski ir brīva, bet praktiski, kā mēs redzam, ir ļoti daudz visādu administrīvu ierobežojumu, tur standārtu, tur visādu, nu, ļoti daudz. Valdošās trojkas, nu, protekcionisms. Nu, protams, visi dažādi. Skaidrs, ka šī plūsma ir ierobežota. Vēl vairāk ierobežota, protams, ir darba spēka plūsma. Jā, mēs, protams, varam aizbraukt, liela daļa no Latvijas tā arī ir izdarījuši, un cilvēku līmeni, tas priekš cilvēkiem, protams, ir labi, ka viņi to var izdarīt, jo jau sen, 92. Gadā ekonomisti brīdināja, kad gadījumā, ja šo te mehānismu, kā pārdalīt līdzekļus, cits starpā Latvija arī pārdala no Rīgas rajonu, teiksim, uz Ludzes rajonu, pārdala līdzekļus, lai Ludzes rajonā, nu, kaut kādā mērā kompensētu šo te nabadzību. Un tieši tāpat tās dara ASV, kurš, kā es teicu, 25-30% tiek pārdalīti. Eiropā tiek pārdalīts vesels 1%. Tad Eiropa, būtībā Eiropā mums ir divas izvēles šīm perifērijas valstīm šobrīd vienotā valotā dzīvojošajām. Viena ir dzīvot nabadzībā un badā, un otra ir emigrēt. Tās ir divas izvēles, un Latvija šajā ziņā var skatīties savu nākotni uz Portugāli. Mums tas stāsta, ka vai cik labi mums ir iekšzemes koprodukts auga. Jā, mums iekšzemes koprodukts ir tagad pieaudzis par veseliem 2,5%. Iekšzemes koprodukts es kā nebūtu uzrakstījuši šī mēneša laikā un nopublicējuši makroekonomika.org. Lai cilvēki saprot, kāda tā ir falsifikācija. Bet, nu, tajā pašā laikā tie paši ekonomisti, kas sajūsminās par mūsu 2,5% pieaugumu, viņi ir diezgan norūpējušies par nieka 7,5% koprodukta pieaugumu Ķīnā, jo tas esot nokrities līdz 7,5%. Bet, toties, mums ir brīnišķīgi, mums ir veseli 2,5%. Un Latvijas Banka īpaši sajūsminās par to, ka mēs konverģējam. Un skaista bildīte parādīja, mēs konverģējam ar Grieķiju.
Tas... Es tev gribēju teikt par to Ķīnu, ja, sakot Ķīna, tagad Ķīnas premjerministrs un padomas priekšsēdētājs, viņi aicināja, visai tas aicinājums bija Austrum Eiropai, kad sadarbosimies, mums ir nauda, mēs jums dosim naudu, jums ir gudri cilvēki, jums ir kvalificēti cilvēki un strādāsim kopā un tāds priekšlikums ir un tā kā mūs tikai saistās koloniālās saites ar Briseli, bet citādāk jau mēs varētu būt brīvi tur sadarboties ar viņiem. Jā, nu te jāsaka, nu tā tieši tā, kā tu saki, arī ir. Nu, mēs varētu uztvert šādu veidu priekšlikumus daudz maz nopietni, ja mums būtu jebkāda patstāvība savas ekonomikas un attīstīšanā un ekonomiskās politikas veidošanā. Mums šobrīd Latvijā iespējas veidot patstāvīgu ekonomisko politiku ir nuli. Mums Latvijā šobrīd ir koloniālā administrācija. Nu jā, nu tieši tā, es viņu saucu par kangarātu, man patīk šis vārds. Kangarāts, jā. Jā, viņi tāds, viņi tā, nu... Bet starp citu, kangari bija arī tur stepes zonā dzīvē, bija tāda tauta, to es kādreiz raidījumā pastāstīšu par viņiem. Nu, tu esi ģeogrāfs, tu zini labāk. Par šo es tik zinu pa vietējiem. Jā, un vēl ko es gribēju teikt pie šī, ka mēs te ierunājamies par Ķīnu, ja, o, es patreizējis mans darbs, pie kā es saistīs, pie Baltu tautām Āzijā, tā kā savā ziņā arī mēs esam Āzijas tauta, mūsu senči daļēji, kas saka, mūsu radinieki, un Āzijas un Zīda ceļa traktā dzīvoja Baltu tauta un Baltu tautas vairākas, un arī, kas nebija visas ārieši, bet arī bija tīrākas Baltu tautas, un tie mūsu saistība ar Ķīnu, varbūt tās tur daudz arī karoja savā laikā, ja? Balti karoja Ķīnu savā laikā, jo tur bija Baltu tautas. Un pie šī jautājuma vēl atgriezīsimies pie, mums vairs nav jākaro ar Ķīnu, tagad mēs varam kā seni kaimiņi senos laikos atkal sadarboties ar šīm zemēm, un tā varbūt mūsu, toreiz tā bija ļoti produktīva sadarbība, jo visas šīs te izgudrojumi, daļai viņi bija Baltu tautu izgudrojumi, daļai ķīnieši pastiprināja tos izgudrojumus. Tā kā tur bija milza sadarbība savos laikos, mums ir jāatgriežas pie šīs Labi. Sadarbības. Kāpēc mums solīts solam, bet nedeva visu laiku? Mums taču ir tādas veiksmes stāsts, panākumi, bet šī bēgļu strauma uz no Latvijas projām nemazinās, apakaļ nebrauc, nekas nenotiek tā, kā mūsu valdība ir iecerējusi, tā kā mums viss solījuši, un jaunajā gadā, nu, vispārīgi tie solījumi, ko tur straujumi ar Andri Bērziņu pa televizoru, acis nodūruši tā kautrīgi mums tur, teikšu, svepstēja, bija man kauns klausīties, diemžēl, jā, jo es neko labu no viņiem pilnīgi nedzirdēju, un neko labu no viņiem mēs šogad nesagaidīsim. Tas nu ir skaidrāks pa skaidru. Kā jūs, kungi, domājat? Jā, paldies par to mūziku, man ir, manai muzikotekai, jāsaka, vai mūzikas arhīvam ir Dark Side of the Moon, man ir tāda sarkana neon lampiņa, lai es nekad neaizmirstu viņu, nu ne katru dienu uzlikt, bet nu katru otro dienu noklausīties, tā kā Pink Floyd ir kaut kas pasaulē, kaut kas skaists, un mēs patreiz pirms pāriesim pie Rasijas situācijas, vēl vajadzētu paturpināt par Eiropu, un tagad tādas satraucošas ziņas, te tā kā tāda dzeloņa skrien cauri visām informācijas tīkliem par Islandi. Un Grieķiju. Un Grieķiju, protams, un Grieķiju. Mani Grieķi, mani draugi, kā saka, es viņus dievinu, kā saka, Grieķi dievinu savus dievus, jo viņi ir brīvdomātāji, viņi brīvdomājoši tauta ir, un viņus ir grūti nospiest. Un Islandi man arī ļoti patīk savā laikā, es pat savos tur, kā saka, premjeru kursos bija pat Islandē un pie viņiem strādāju un es zinu, kāda ir islandieši no iekšpuses zinu un viņi ir mums savā veidā tāds bāka paraugs, kā uzvesties un kā dzīvot. Jā, es ceru, ka viņi neuzveic tā kā latvieši austiņas nolaiduši un ne, iet uz grunti. Viņi taču pat tiesāja savu premjerministru un viņi pateica, nē, tiem uzkrājējiem, kas bija Angļu un pārējo, kā saka, svešiem uzkrājumiem, ka tie nav jāatmaksā. Saka, un, pīgu viņiem, jā? Jā, latviski pīgu viņiem un viņiem ir savs, var kaut kāds vēl vikingu asinis iekšā un
Nu redzi, mūsu valdība un Rīgas rādio priecājas, ka pagājušā gadā banku sektors Latvijā nopelnīs 300 miljonus pa 15% vairāk nekā tur tajā vēl iepriekšējā gadā. Tad bija 184 miljonu latu, tagad 300 miljonu jevriku. Nu, ko? Banku sektors? Banku sektors tikai. Bet viņi pateica, kam pieder tās bankas? To es saku iekšā mūsu rādio, ja, ka tās, protams, neviena nav latviešu banka, ja, tas ir vispirms ārzem bankas, ja, un pie tam atkal šo pašu, vai tiešā vai netiešā veidā, šo pašu naudas rausei, kuri sev pa dievu izredzētiem uzskats, ka viņiem tikai nauda ir vajadzīga, un viņiem viss pasaules bagātības un vērtības pieder, bet mēs varam iztikt ar to pašu, kas ir, saka, asars tecināt un slaucīt. Bet tu pieminēji par to prezidentu, saistībā par prezidentu bija tāds raidījums, gada nogalē bija, vai Latvijā viss ir kārtībā, vai valstī viss ir kārtībā, un viņi nonāca pie secinājuma, kuru visvairāk izdod naudu, kuram vislielākā reklāma, tas arī uzvarēs. Tu man iepriekšā reizē prasīji, kas būs valsts prezidents, ja tauta ievēlēs. Un viņi nonāca pie secinājuma, ka, ja tauta vēlēs, tad mūsu nākošais prezidents būs Darmeo Madracis, to tu atceries. Un tā kā visiem būs izdevīgi, varēs atbraukt, pagulēt un saproties, un unikums būs pasaulē, un tad, ja tauta vēlēs prezidentu, tad būs Darmeo Madracis. Tā, tas tā, atgriezīsimies pie nopietni, pie situācijas Eiropā, un mums ir tādi savu flagbaņi, kā Grieķija, Islanda, kas un citas lielās bankas. Spānija un Itālija jau arī nav daudz mierīgāk. Un pasties, ka Kamerons jau berzē rokas un gaida tūlītās, ka viņš ir par to referendumu, lai Anglija no šīs Eiropas Savienības arī varētu jā, tikt vaļā. Jā, bet Kamerons berzē tās rokas, ja viņš noteikums grib diktēt. Viņam pakausīs neatkarības partija, independents partija viņam elpo, kas ir par tūlītē izstāšanos. Viņš jau tā kā savā laikā pa tautas fronti, kad es paziņoju, ka Latvijai jābūt neatkarīgai, ka tautas fronti tā grib, tad pārie tur sanāca bez manīm un pieņēma lēmumu, kad izdarīsim aptauju, vai vajag Latvijai neatkarību, un atlikt to neatkarību it kā aptauju uz rudeni tikai, kad es biju paziņojis, ka Latvijai jābūt neatkarīgai. Tā ir Kamerons. Paziņoja, nu tur pēc pāris gadiem taisīsim referendumu, bet neatkarības partija jau tūlītās, mums jāstājās ārā ir, un viņiem ir milza skaits, un viņiem milza atbalstītājs skaits ir. Tā kā viss notiekās. Jā, Vilni, lūdzu. Jā, nu, paturpinot to Eiropas lietu, nu tā kā, tā kā... Nu, jā, protams, ne, tā kā es, nu, ir tīri absolūti teorētisks pamatojums, kāpēc Eiro zona nevar pastāvēt. Tad jautājums ir, nu, kāds tad ir, nu, perspektīvas, jā, nu, šeit es gribēju vienkārši pieminēt, tāds bija Vēns Godlīs, kurš 92. Gadā rakstīja, ja valstī vai reģionam nav varas devalvēt valūtu, un ja tā nesaņem līdzekļus no finanšu izlīdzināšanas sistēmas, tad neeksistē nekas, kas varētu pātraukt tās kumulatīvo un nāvējošo kritumu, kas rezultātā noved pie emigrācijas kā vienīgās alternatīvas nabadzībai vai badam. Un ja mēs paskatāmies uz to, kas šobrīd notiek Eiropā, Un lai nebūtu tā, ka mums saka, oj, te viss iet uz labumu, tur valsts atkopjās un mums notiek IKP pieaugums, tad mēs varam paskatīties uz savu nākotni nedaudz uz Portugāli, kur arī ir milzīgi daudz, daudz vairāk nekā mums jebkad būs kohēzijas naudas ienāc iekšā un visādi citādi labumi, jo tad nebija daudz, kam dalīt. Šobrīd Portugālē jauniešu bezdarbs ir virs 50%, un Portugālis, kuras koprodukts citas starpā, ir apmēram 20 tūkstoši dolāru uz galvu, Latvijā 15 tūkstoši dolāru. Portugālis jaunieši brauc meklēt darbu uz tādām vietām kā Brazīlija, kur citas starpā ir apmēram 11 tūkstoši dolāru uz galvu, uz tādām vietām kā Angola, kur citas starpā ir 5000 uz galvu, tas ir 4 reizes mazāk nekā Portugālē, un uz tādu vietu kā Mozambika, kur vispār ir 500 dolāri uz galvu nacionālais ienākums. Tātad izrādās, kad
šis nacionālais ienākums uz galvu, kā izrādās, nav uz sviestmaizes uzsmērējams. Nu, un tā ir tā, nu, labākais pierādījums šim jau 92. Gadā profesora teiktajam. Nu, tad kas šobrīd mums Eiropā, kādas ir perspektīvas? Es, protams, varētu tur daudz minēt, bet kāds var aiziet un palasīt blogus, bet perspektīva, kas būtu interesanti. Tātad perspektīva šajā gadījumā ir abām divām brālīgajām Eiropai un Amerikai ir vienots interesants plāns šeit. Ir jāpanāk, jāpiespiež cilvēkus piekrist, ka ir nepieciešama tātad vienota valdība, Briselē vai kur tur, vienots parlaments, nacionālos parlaments, nu, viņi var dekoratīvi kā pašvaldības mums te pastāvēt, bet lai viņi neko būtiski nelemj. Mums nav pašvaldības, mums ir tikai vietvaldības, nu, un patvaldības. Pareizi. Nu, redz, tev šajā ziņā arī taisnība. Tātad vienot naudu jau ir, tad atliek vienot finanšu ministriju. Ļoti lielā mērā tas jau ar Latviju un vai Lietuvu vai Igauniju ir izdarīts. Nu, un, protams, tas ir zināmā mērā izdarīts arī ar, nu, pats pieminētiem grieķiem. Bet, ja mēs paskatītos, kas notiek Grieķijā, tad mūsu lietu sarga revolūcija tur ir ikdienas parādība. Patiesība sakot, tā ir tāda maigākā ikdienas parādība, kas tur notiekās. Un, ja latviešiem un leišiem un igauņiem savu valsti nevajag, ja viņu nacionālo identitāti, kā te Oļegs Krasnapjorovs no Latvijas bankas, sajūsminājās, ka mildesot uz eiro virsū reka, un tas mūs nacionāla identitāte, tā teikt, tikai ceļ. Nu, tad grieķiem šķiet ar mildu vai kas no viņiem tur ir uz eiro ripas, nepietiek. Venēra droši viena. Jā, viņiem ar Venēru nepietiek uz ripas. Heraklu vajag vēl. Viņi grib arī ēst. Un ir divi varianti. Vai nu mēs būsim vienota savienība ar centrālo valdību, kurai tad strauji pievienosies ASV, un jūs varat iet palasīt, jums kā liekas, ka es pārspēlēju, pat Eiropas centrālās bankas, nebet Eirozonas, nebet Eiropas Savienības mājas lapā, palasīt par transatlantisko savienību, kur ideja ir brīva tirdzniecības, kapitāla un darba spēka plūsma, bet nu jau šajā lielajā valstī. Nu, protams, tad brīnišķīgi tādi produkti, kā ģenētiski modificētā soja, kukurūza. Bet iedomājies, ka tev mazāk vajadzēs, lielāki būs nu, kartupeļi, lielāka kukurūza. Un šeit ir ļoti noderīga tāda teritorija kā Ukraina. Nu, kāds droši vien zina, ka tur ir melnzem 2 metru slānī un ļoti labi augt. Viņi jau savu citu pat angliski sauc Černozjom. Nu, jā, tieši tā. Angaļu valodā. Un savukārt, no otras puses, šausmīgi grūti būtu ar pirmo piegājienu vāciešiem iestāstīt, ka pie viņiem jādrīkst audzēt ģenētiski modificētās. Jā, bet vēlni es te mazliet pārtraukšu, mēs te iepriekš, kādu raidījumu iepriekš runājām tieši par šo savienību jauno, jā. Kad tā jaunā savienība ir, mēs skatījāmies ārlietu ministrijas to jauno programmu, kas ir jaunā deklarācijā valdības, tad tagad ir jaunais mērķis un vienīgais mērķis, tur citu mērķi nav. Nu, protams. Kā mēs tagad apskāvienos, Sema apskāvienos, nu Šema jāsaka pareizi, Šema apskāvienos būsim jaunais. Nu redz, nu lūk. Nu, tas ir radinieks tiem semītiem un antisemītiem, ja? Visi to valsti sauca kādreiz par jauno Izraēlu. Nu jā, nu lūk, un tad tas ir optimistiskais variants. Nu, to optimistisko variantu, nu, viņam ir viens svarīgs priekšnoteikums, nu, ir nepieciešams panākt kaut kādā veidā, lai grieķi darītu tāpat kā latvieši. Nu, maza problēma. Frančiem izrādās arī ir ziepes, un ar frančiem jau būs, man liekas, pavisam grūti. Izrādās, ka Francijai ir nepieciešams pazemināt, tā kā mēs te pazeminājām visu savus algas un visu, par 24% pie nosacījuma, ja vācieši palielina visu savus izmaksas algas un tā tālāk par 31%, lai iestātos līdzvērtīgi konkurētspēji.
Citiem vārdiem sakot, sapnis joprojām izskatās vairāk pēc ilūzijas, bet tas ir optimistiskais variants. Nu, un pesimistiskais variants ir tas, kad grieķi izdomās, ka nē, viņiem gribās pašiem tomēr savu valsti un atgriezīsies pie drahmas. Un es nezinu, vai tas varētu inficēt Latviju. Es nezinu, bet tas noteikti var inficēt Franciju un tas var inficēt Spāniju un Kataloniju, jo tas sen ir inficējis. Tāpēc, kā tas attīstīsies, to ir patiešām ļoti grūti prognozēt. Ļoti labi attīstīsies. un tad ir B variants, kā tas var attīstīties. Raugi, šeit jau ir, nu, mēs droši vien nojaušam, kad ir diezgan ietekmīgi onkuļu intereses aizskārts. Un diezgan ietekmīgi onkuļi var veikt pasākumu plānu, kas šīs problēmas atvirz otrā plānā. Un tas, patiesībā sakot, būtu vissliktākais scenārijs. Un jautājums ir tagad, nu, mēs visā šajā visā iekšā, mēs taču saprotam, ka no Latvijas laikam, nu, nerunājot jau par to, ka mēs te viens pret otru karojam, nemitīgi, latviešiem, protams, pie visām lietām vainīgi ir krievi. Pa krieviem es gluži nezinu, kas viņiem pie visām lietām vainīgs ir, bet, nu, galu galā arī latvieši mēs savā starpā ļoti prasmīgi, protams, cīnīties, piemēram, tur kristieši pret... Viņiem vēl ir centrālā banka vainīga. Jā, nu labi. Nē, nu, bet fakts tāds, ka mūsu situācija... Es šeit... zinu, Vilni, bet neteikšu, ka krieviem ir vainīgi. Bet tur ir, to aprunāsimies par Krieviju, atsevišķi noteikti par Asiju, jā, tas ir to vērts aprunāties. Jā, jautājums tagad šajā situācijā, mēs taču ļoti labi saprotam, ka, nu, Briseli mēs neizmainīsim. Vienotība kā Ungārijā, lai mēs, un tad mums patiešām būtu jābūt vienotiem, mēs arī laikam nevaram panākt. Nu, tā vismaz izskatās pagaidām. Mums vajag daudz vairāk vienam otru, nu, kaut kā tā izglītot, es nezinu, mēģināt saredzēt, nu, varbūt ir jāiestājās daudz sliktākiem laikiem, lai mēs redzētu, ka viņi tiešām iestāsies, jo, piemēram, šobrīd Krasnapjorovs stāsta, kad viss ir labi un iet uz labu, atnāk kaut kāds ar Zakrevskis un stāsta, ka, nu, nav jau nemaz tik labi, nu, vēl par laimi ir Prīvers, vēl par laimi ir Ošlais, kas arī reizēm šo to pasaka, tāpēc, nu, ka nav jau jātic gluži man uz vārdiem, un patiesības, ko tiem, kas lasa vai saprot vāciski, viņi var paklausīties, tasim, Hans Werner Sinn ir tāds viens no septiņiem viedajiem Vācijā, un patiesības, ļoti daudz cilvēki, kas jums pateiks to pašu, ko es tikai svešā valodā. Jautājums, ko mēs šeit varam darīt? Nu, šeit katram tagad vajadzētu, nu, vispirms mēģināt tomēr nebāst galvas miltīs, mēģināt lasīt, mēģināt pašam saprast, neticēt ne man, ne kādam citam uz vārda, bet vienkārši lasīt un domāt. Nu, un otra lieta, parūpēties par to, lai mēs vispār izdzīvotu, jo nu, mēs tagad šausminamies par emigrāciju. Nu, protams, kad valstī kā tādai emigrācija dabiski ir katastrofa. Bet jautājums ir, ja viena latviešu ģimene ir aizbraukusi, kā piemēram mans draugs un biznesa partners ar brīnišķīgu izglītību, arhitekta izglītību Amerikas, ar izcilu pieredzi, ar izcilām zināšanām, ļoti plašām un dziļām, šobrīd ir atbildīgs par fasādēm, Lielajā Ēģiptes muzejā, kas tiek būvēts ar skatu uz piramīdām, viņa četri bērni, viņiem nav jācieš bats, un varbūt viņi kādreiz varēs atgriezties. Tas ir, mēs esam saglabājuši sešus cilvēkus, ģimeni, kārtīgi latviešu ģimeni, četriem bērniem, kur varbūt kādreiz varēs atgriezties. Un mums varbūt ir šeit Vilmi, neceri. Nē, nu, neceri. Te nu es teišu, kā saka, cilvēks domā, bet visu redzošais augstākais spēks, lai kuram viņš liktos kurš,
dara, ja? Cilvēks domā, bet Dievs dara. Un tā kā mēs necerējām, es vismaz 85. Gadā nekādīgi necerēju uz to, ka Padomju Savienība sabruks, bet raugi 89. Gadā es biju milzīgi aktīvs tautfrontietis un 91. Gadā Latvija bija jau sabrukusi un es biju atgriezies no Kopenhāgenes un izmācījies biznesa vadību. Tā kā visādas lietas mēdz notikt un es ceru, cerība ir tā, lai mēs varētu saglabāties, tad mums ir katram šoreiz jāpadomā par savu zināšanu bagāžu, arī par to, kas viņam būs ledusskapī vai pagrabā, tad, kad ledusskapīm nebūs elektrība, bet viņam ir par šiem jautājumiem jārūpējās jau šodien, jo iespējams, kad rītdien būs nedaudz pa vēlu. Bet tas ir tas jautājums, ko mēs te likām dienas kārtībā, vai jābrauc prom no Latvijas? Es teiktu tā, ja ir Latvijā, tas ir ļoti, protams, ka es nevienu nerosinu braukt prom no Latvijas. Bet lai izglābt savu ģimeni, ja viņš ir postā, ja tu esi postā. Nodokļas loks, ja viņu dzen... Nu, protams, viens variants ir, tu vienkārši, tavi bērni nepēd, neseņem normālu barību, neattīstās, neseņem normālu izglītību, jo viņi nevar. Rīgā varbūt man ir paveicies. Man viens bērns mācās pirmajā, otrajā, trešajā vidusskolā. Bet tas ir lielisks skolas, kuras vēl vajag pameklēt un kuras ir ļoti dārgas tādās vietās, uz kurien mēs varam aizbraukt. Bet ir daudz sliktākas situācijas cilvēkiem. Un ja tev ir skola 30 km un tādī skolā ķīmiju māca pēc principa alumīnijas ir labs priekšmets no viņa tais karotītes, tad labāk ir aizbraukt uz vietu, kur tu vari vismaz nodrošināt normālu attīstību saviem bērniem. Un ja tu vari normālu profesionālu izaugsmu vēl sev nodrošināt, tad šo ar savām zināšanām, piemēram, ļoti daudz indieši, ļoti daudz ķīnieši atgriežās šobrīd atpakaļ Ķīnā no Amerikas, Indijā no Amerikas, un uzsāka savu biznesu, attīst biznesu, strādā biznesos, attīst savu valsti. Un šī ir viena, un Īrija ir vēl viens lielisks piemērs. Īrija ļoti maz nodokļu valsts citu starpā, kur mums te ļoti maz runā. Ajajai, mēs gribam būvēt skandināvu modeli. Tas ir apmēram, tā teikt, sociāli atbildīgo, ļoti populārs šeit ir. Tas ir tā kā man viens ebreju draugs vienreiz teica, viņš teica Vilni, pirmo miljonu ir ļoti grūti nopelnīt, tāpēc es tev iesāku sākt ar otro. Un tas apmēram tāpat Latvijai. Sākt ar sociāli atbildīgo valsti ir tāpat kā mēģināt sākt pelnīt otro miljonu. Ko mums, kungi, darīt? Ko mums darīt, lai mēs no šīm te ziepēm tikt ārā? Jo Latvija jūk un brūk pa visām šuvēm, cerības ir palikušas ļoti maz, genofonds ir sabojāts tādā mērā, ka šeit vairs praktiski vairs nav nekam strādāt, nekam organizēt, un esam nonākuši jau beidzamā stadijā. Ko mums darīt, lai mēs vēl izdzīvotu? Lai, es domāju, pirms mēs pāriet, teiksim, pie tāda, ko mums darīt, tāds pilnīgāks pārskats, lai mums būtu, mums jāsaprot arī, kas notiekās uz austrumiem, un tas ir, ko es saku, Rasijā, kas notiekās, un kāda mēs atkal esam upura lomā saistībā ar tām sankcijām nonākuši, kā es teicu, 1905. Gadā, faktiski mums tik daudz latviešu apšāva, un tagad latviešu uzņēmējiem jācieš ir dēļ šīm te sankcijām un antisankcijām un sankcijām un abām pusēm. Un faktiski mēs redzam, kad ir iestājies atkal augstais karš, ir augstā kara fāze, jauna iestājusies, tā to savādāk mums nevar nosaukt. Tas ir augstais karš, un diemžēl atcerieties, kad bija tautā iesauca trīs dāmu karš, ja, kad Irakai pieteica karu Latvija, un mums prezidente, toreiz ārlietu ministra Kalniete, un saimnes priekšsēdētāja Ūdra, trīs dāmas pieteica karu Irakai, tā tagad arī mums ārlietu ministrs pirmais, kurš sāka skraidīt apkārt, ka vajag sankcijas pret Krieviju, un faktiski pirmie uzsāk šo te
Rasijas, ja, šo te sāka Eiropā, nezinu, kāpēc tā metās uzreiz pēkšņi aizstāvēt Ukrainu, kur, protams, vajag aizstāvēt nevis Ukrainu, tos oligarhus, kur viens oligarhs nomainīja otru oligarhu, bet Ukraiņu tautu aizstāvēt, to es saprotu, ja, bet aizstāvēt, teiksim, vienu oligarhu, kur nomaina otru oligarhu, tas ir cits jautājums pavisam. Bet, lai tā situācija būtu skaidra, tad arī mums jāstās ir, nu, to, ko es saucu par augsto karu, ja, kas patreiz notiek, kas faktiski starp rietumiem un austrumiem ir iesācies. Un te mēs esam pa vidu, un tas arī nosaka un noteiks, un tagad latviešu uzņēmēji cieš, un tā ir vēl ķēdes reakcija vēl nav, mēs jau neredzam līdz galam to, un ja notiek šī kara ekskalācija, tad mēs cietīsim vēl vairāk. Jā, nu šī ir patiesība, sakot, šis tas briesmīgais scenārijs, ja neizdodās izveidot laimīgo transatlantisko Eiro-Ameriku, kur tad ekonomiskiem paņēmieniem spiedīs to pašu Krieviju, tas ir pilnīgi skaidrs, bet ja viņi nebūs nospiesti līdz tam brīdim, bet... Es nedomāju, ka būs nospiesti. Krievija viņiem parādīs, kad raki zimūt. Nu, kas attiecās pa Krieviju, Krievijā šobrīd ir ļoti daudz, es tajā vecumā, ka es esmu ļoti apzinīgo dzīves daļu, dzīvojis padomju savienībā, ja? Un es ļoti labi atceros, kas bija šis te saucamais sociālisms un visa tā komunistiskā partija un visām tām lietām, un kas bija propaganda padomju, bet man ir sajūta, ka šobrīd es dzīvoju nu katrā ziņā ne mazākā melu atmosfērā, kāda bija toreiz. Un varbūt Valdis man palabos, jūs kungi man... Es jā, piekrītu, tas jā. Melu apjoms ir pieaudzis. Un, meli ir, tagad ir lieli meli. Jā, un jo patiesības tiek ražota patiesības ministrijā, gluži kā Orvels to kādreiz bija prognozējis, tikai patiesības ministrija atrodas... Vēl miera ministrijā. Abās. Jā, nu, jā, tā ir apvienotā miera un patiesības ministrija. Viņi izplata mieru visās valstīs pēc kārtas. Tur Irākā, un Lībijā... Demokrāti, un jā, demokrāti. Un demokrāti, protams. Ne, tā protams. Ministrija nebija. Miera bija patiesības. Viņa vērtības, viņa vispār cilvēciskās vērtības. Piemēram, nu, jūs piemēras, es domāju, klausītāji visi esat gana daudz redzējuši. Un tagad, bet tagad atgriežoties pie Krievijas. Krievija šobrīd tiek no vienas puses demonizēta tā, ka pilnīgi Krievija Putins pareiz, ka liekas, ka nu, tā tad sātans sēž Kremlī, un no otras puses tiek glorificēta. Tā, ka Krievijā ir vienas pareizticīgās, garīgo vērtību citadeli. Un patiesība, sakot, protams, nav ne vienā, ne otrā pusē, diemžēl. Un ja mēs paskatāmies Krievijas reakcija uz to, ko amerikāņi noorganizēja, paši atzīstoties, ka 5 miljārdus, padomājiet, 5 miljārdus eiro, ne, bet dolāru viņi ir ieguldījuši demokrātijas attīstībā Ukrainā. Nu, pa 5 miljārdiem šo to var dabūt gatavu, bet nu, es neteikšu, ka viņiem pārāk labi ir izdevies. Nu, un ņemot... Nu, tās es redzēju, jā. Biju Kijevā, tās teltis, kas tur sacelts, nemaksāja 5 centi, jā, varbūt. Jā, lūk, un... Kungi, esiet aizmirsuši. Gan Piotrs Porošenko, Valcman īstā uzvārdā, ir miljardieris. Multi Dniepropetrovskas mērs, Igors Kolomoiskis, ir Izraels un Ukrainas dubult pilsonība, simtiem miljārdu īpašnieks. Nu, visbagātākais jau ir tur tas Ahmetovs, tas jau tas nav jau ne... Bija, no Hama, tas jau bija Hama. Brigādi. Jā, jā. Bet tomēr man jums, kungi, ir jāsaka, ka šie kungi nozaga šo naudu tiem pašiem ukraiņiem. Viņi nesaņēma, viņiem nedalīja departaments, ASV valsts departaments nedalīja. Viņi nozaga no ukraiņiem. Taču raktuvēs sagāzās raktuvs, jo nebija stiprinājumi ielikt iekšā, nebija, taču cilvēki gāja bojā. Toties ekonomika.
toties ekonomika, cita starpā. Ja cilvēki iet bojā, piemēram, epidēmijā, un daudz vakcīnas un ārstā tālāk, tad ceļās iekšzemes koprodukts. Tas tāds nu, reāls fakts, ko daudz nesaprot, un, un ekonomika aug, ja? Tā kā, bet atgriežoties tad pie šīs Krievijas situācijas, vislabāk to Putina reakciju raksturo Pols Kreigs Roberts, kas ir ekonomikas viens no tēšiem, kas bija tā kā ekonomikas ministrs pēc mūsu standartiem, jau šo ASV finanšu ministra palīgs ekonomikas jautājumos un ekonomikas doktors, viņš teica, ja tu bāz Krievu lācim roku pakaļā, tad tu nebrīnies, ka tev viņš viņu mēģinās nokost. Un tā var raksturot Krievu reakciju, tad, kad viņiem bija skaidra izvēle, ka viņam aizvarās pieeja Melnajai jūrai, ka viņu floti no turienes izsviedīs ārā un ka ar viņu robežu uzstādīs pretraķešu sistēmas un kodolieroķus, nu tad dabiski, kad viņi reaģēja. Bet, nu, lai kā kādam teiktu, jā, bet tā ir suverēna valsts un vispārējais, nu, protams, būtu labi padomāt, ko tad darītu amerikāņi, teiksim, krievi mēģināt kaut ko tamlīdzīgi Kubā izdarīt, kas, starp citu, ir daudz tālāk no Amerikas. Nu, bet to jau mēs redzējām 62. Nu, gadā, jau nu gandrīz gāja vaļā un būtu jautājums atrisināts. Bet tā tur nebija laika. Nobela miera prēmijas laureāts, taču tagad ir miera balodas tur pie varas. Nu, lūk, bet tā ir viena puse, bet ja mēs paskatāmies uz otru pusi, tad korupcija Krievijā ir ārprātīga, vienkārši ārprātīgi. Normāli biznes. Es pirms kādu laiku strādāju Taģikistānu. Tur ir, nu, tur vienkārši nav korupcija, tur vienkārši visu nosaka ģimene, klāni, ja? Galvenais klāns, un tad, ko atļauj, bišķi arī papildus klāniem, tā tālāk. Tā ir viņa civilizācija. Jā, Krievijā ir nedaudz maigāk nekā tur. Tur viss izskatās normāli, bet tāpatās ir klāni, nu, ģimenes, kuras atbilstoši savos lauciņos, tāpatās slauc visu, ko var noslaukt. Un šī sistēma ekonomiku grauj neiedomājami un traucē attīstīties, bet Krievi ir ļoti elastīgi cilvēki, jāsaka, un viņi neskādā veidā tomēr iemanās nodarboties ar biznesu. Bet ja mēs paskatāmies, ko dara Krievijas valdība, un ko dara Krievijas centrālā banka, tad es, kā ekonomists, varu pateikt, tās sankcijas, kas šobrīd ir no Amerikas vai no Eiropas, tās sankcijas ir nieks salīdz. Protams, ka viņi skaitē Krieviem, protams, ka viņi bremzē ekonomiku, bet viņi vairāk psiholoģiski iespēju atstāja nekā reāli. Savukārt, Krievijas valdības, Krievijas finanšu ministrijas, Krievijas centrālās bankas darbība, es nevarētu iedomāties vēl talantīgāku grāvēju Krievijas ekonomikai, kā ir šīs organizācijas. Un es nespēju nekādīgi apēst to pasaciņu, ko mums stāsta dažs labs Krievijas politiķis, kad Putins raugi neko nevar izdarīt šajā visā. Viņš nabadziņš, viņu visi apčakarē un nedod viņam iespēju. Jā, es gribētu mazliet par šo jautājumu detālāk parunāt. Par situāciju ir, es tā skatījos, ko Krievu to ruskiju Krievu ekonomisti arī domā un kādi viņi ir tie priekšlikumi un arī cik es skatos to Puķina lūgumus savai centra bankai, ja, un lūdzu, viņš lūdzās, lai viņi dara tā un tā, bet viņi nedara tā un tā. Un izrādās, ka tā viss atdurās viņiem pašu viņu konstitūcijā, viņu satversmē. Un šis ir savā veidā iekšējais konflikts, kas tagad ir starp valdību, prezidentu un centra banku Krievijā.
Un šis ir patreiz neatrisināms, viņi dara, kā viņam liek, starptautiskais valūtas fonds, kas faktiski grauj to valsti. Jā, izklausās ļoti muļķīgi, tāpēc, kad Putins ir pie varas gadus 14, un es nemaz nebūnot pie varas, te uzrakstīju tajā ieliktajā tautsaimnieks.com vienkāršus soļus, kas būtu jādara, un viens... Pirmā lieta, protams, ir izmainīt savu satversmi un ielikt tur atbilstošus punktus iekšā un pēc tam mainīt nākošo likumdošanu. Un kas gan maina Krievu satversmi, ja ne Krievu parlaments, kurā kontroli ir Putina partijai? Tad es īsti nesaprotu, ko viņi gaida, ka amerikāņi atbrauks, viņiem mainīs konstitūciju. Vilni, es domāju, ka negaidīs, jo es arī rūpīgi sekoju un lasu visus tos jaunumus, kas tur notiekās un ir sevišķi tur tajā gaumā un visu pārjo. Un tu zini, briest jau, ka patiešām šo te amerikāņi ielikten to Krievijas centrālo banku, nu to jau tu es dzirdējis, ka mēs te runājam, ka banka ir valsts sirds un naudi valsts asins. Krievijai vēl ir tās asinis, tas rubļa formā, bet faktiski arī viņi drīkst nodrukāt tos rubļus tur proporcionāli dolāriem, jo tos noteikums viņiem šī te starptautiskais valūtas fonds un visi šie gudrie ārzemju padomnieki, caur viņu padomniekiem, tur Čubais un kādi tikko ir Kudrins un visi pārie, kādi nav bijuši, tie visi ir uzspieduši viņiem šo sistēmu. Un Krievijai, tāpat kā Latvijai, nav savas bankas, tā ir centrālā banka, kas ir pilnīgi neatkarīga. Un kamēr Krievija neuztaisīs savu banku, un nebūs tā kā padomju savinīgā, ka bija atceries, tur bija rakstīts virsū, uz rubuļa bija rakstīts znak, gosudarstve, kā tur kaznačejski biļet, gosudarstve nova banka SSSR. Jo tā rublis arī faktiski nav pat tās Krievijas nauda faktiski, ja? Tas ir tāds dolāra atlasinājums caur to starptautisko valūtas fondu un viņu uzraudzībā un kontrolē. Un Puķins jau draudēja, ka viņš atvēršo to Pandoras lādīti, un tad viņi, kā var viņš skaidru un gaišu teica, jesli vaš pilņi ugasņet, tas bija tajā Šnērsona bibliotekas nodošanā žīdzi kopienai. Ja? Un tad viņš viņiem visu to izstāstīja, ka jesli vaš pilņi ugasņet, viņiem nāksies atvērt to Pandoras lādīt. Un tagad tur ir ļoti daudz ietekmīgi cilvēki, kuri Puķinam vienkārši pieprasa, ka lai to dūzi, to trumpi, lai viņš velkot no tās piedurknes laukā un liekot galdā. Un šīs spēlītes pietiek vienreiz, jo citādāki arī Krievijas sabruks tā patās kā Latvija. Bet nu, tur es domāju, ka vēl potenciāls ir un varētu nesabrukt. Es gribētu papildināt mazliet šo tēzi. Man nav izraksts no Rasijas konstitūcijas, ja? Bet man ir izraksts no Latvijas konstitūcijas. 68. Pants Latvijas satversme. Slēdzot starptautiskus līgumus, Latvija nolūkā stiprināt demokrātiju, ieklausieties, stiprināt demokrātiju, var deleģēt starptautiskām institūcijām daļu no valsts institūciju kompetences. Tas ir oksimoron, kas angļi pažodēt. Vājprāts tas ir, vai kas tas ir? Tad valsti var deliģēt, saprot, demokrātijas vārdā. Es kaut kāda nezināmas demokrātijas vārdā, kaut kādas vairatas vārdā, kaut kāds var deliģēt. Demokrātijas vārdā mēs varētu atņemt tautai lemt, tautai vitāli svarīgas jautājumas. Prezidenti Vairīgi Preberga, ministri prezidents, starp citu Einārs Repše bija un valdošā politbrigāde bija jaunais laiks toreiz, kas šito 2003. Gadā konstitūcijā ielika iekšā, Latvijas atversmē. Kaut kas līdzīgs, man nav izdrukāts, ja, ir Tanierasijas konstitūcijā, kad starptautiskais valūtas fonds uz šobrīd viņiem arī, viņi ir deliģējuši un var viņiem noteikt un diktē patreiz tos noteikumus. Un rezultāts ir tāds, kā mēs tagad redzam. Bet es pie viena es gribēju vēl papildināt, kādi ir viņu ekonomistu priekšlikumi, daži tikai, ja? Šī situācijā, ko viņi vērš uzmanību, viņi patreiz strādā, nu kā priekšlikums, tas ir, ko viņi acīm redzot iesniegs valdībai, tas ir deprivatizācija, jeb kriminālās privatizācijas, kā saka, celšana augšā un pārskatīšana un skatīšana, tātad privatizācijas kriminalizēšana, kā mēs otrādi sakam, ja? Tātad privatizācijas pārskatīšana, ko tas saistās galvenokārt, jo viņiem ir ārkārtīgi svarīgi ar dabas resursiem, ar
naftu ar pārējais, teiksim, tā piederības, ja, tas ir viens. Tad par banku diktatūru, banksterismu, banku diktatūru, banksterismu Krievijā, kāds tas ir vietējis. Tad ārkārtīgi patreiz jautājums tiek skatīts par ierēģņu sociālo, bet viņi nesaka ierēģņu sociālo atbildību, bet par ierēģņu kriminālo atbildību. Tādas patreiz tādas ir vēsmas, kas uz ko patreiz tiek stumts viņu vadošu ekonomisti. Jā, es gribu vēl piebilst, Valdi, ka nu pat es arī izlasīju jauku rakstu, paskaties, Puķins ar vienu ņēmienu nopelnījis 20 miljardus praktiski nedēļas laikā, dolārus, un kā nopelnījis, pateicoties šim rubļa kursa kritumam, viņiem izdevās pa lētu naudu, tā teikt lēti, atpirkt šīs te naftas un gāzes uzņēmuma akcijas, jo dēļ tā rubļa krituma, godīgi sakot, tas rubļa kritums bija arī speciāli uzspēlēts. To, ko Latvijā mēs neizdarījām, ko mums vajadz izdarīt, lai mūsu preces būtu konkurentspējīgas un mēs varētu kaut kā rīkoties, atceries, tur Ventspils to pasniedzēja, gan arī iesēdināja cietumā krimināliet bija ierosināt, kā Latvijas Latvijas kursu samazināt, viņš tur nevairāk kā 1% ja koridorā viņš varot tur peldēt, un ko tur, bet redzi, uz šī rēķina, gaidot, ka rubls nokritīs vēl trakāk, tie spekulanti biržās nobijās, nu būs lieli sūdi, ja rīt vēl nokritīs, nu tad būs galīgi, nu un tad, kad nokrit līdz attiecīgam vietai, viņi tās akcijas pārdev, un Puķins atpirka, un tagad faktiski Puķins ir saimnieks pa visu šo Krievijas naftu un gāzi daudz lielākā mērā nekā bija līdz šim. Pateicoties šim te veiklam gājienam ar to rubļu kursa nokrišanu, kurš mums likās, ka redzi, ir galīga vājuma pazīme. Nu, es gan šeit stipri apšaubītu, kad vai padomāt, kādā tādā veidā Puķins varētu tērēt 20 miljārdus. Nu, tas, es nezinu, kas ir avots un tā, bet... Viņam nevajag tērēt, kāpēc viņam jātērē. Kam viņam ir vajadzīgi... Viņi uzpirka apakaļ aktīvus. Viņi uzpirka par lēto, uzpirka apakaļ aktīvus. Nu, to tagad visas Krievijas raida, visas informācijas līdzekļi. Es to nekomentēšu, es neesmu iepazinies ar šādu veidu informācijas, vienmēr tā uzmanīgi šādu veidu tekstiem ir cevišķiņi nāk kaut kur saistībā ar patiesības ministrijas avotiem. Bet, kas attiecās uz šīm reformām, nu, tur tās nosauktās, viņas atkal izskatās bišķiņi tādi fragmentāras, lai gan, protams, svarīgas, bet... Bet Krievijai tiešām ir divi varianti. Krievijai ir vai nu jānotiek kaut kādai ļoti radikālām reformām no augšas, vai nu tur kaut kas nobriedīs no otras puses. Un kas attiecās uz Krieviju, tad vismaz patreizējais budžets, ja mēs skatāmies... Reāli budžetu, tad patreizējais budžets nekādā veidā neliecina ne par kādiem izrāvieniem, ne par kādu politikas maiņu, un arī visas pirms jau gada runas, kas bija Krievijas prezidentam, nekādā veidā, ne mazākā veidā neliecināja, ka viņi grasītos pamainīt savu ekonomisko politiku. Un tāpēc, manuprāt, Krievijas tas vismaz izmaiņas tur kādu laiku vēl es neredzu, ka notiktu. Es nedomāju šeit valdības politiku, ja? Es nestījos valdības politiku, neskatos. Ja es skatos, ko viņu vadošie, nu, kas ir viņu autoritātes, viņu ekonomisti piedāvā savai valdībai un skaļi piedāvā, cits klusāk, cits skaļāk. Viņi vienkārši arī savā ziņā pat brīvprātīgi piedāvā. Viņi ir uztraukšies par savu valsti un tāpēc viņu piedāvājums. Un, starp citu, arī tas, kas uz Latviju attiecās, arī par to grāmatvedības slogu, kad, teiksim, kā Latvijā pilnīgi ir jāpieņem mazām firmām, pat uzņēmumiem jāpieņem sev grāmatvedes, lai varētu drausmīgo, nenormālo ciparu atskaišu birokrātiju, ko nevar atcelt nekādīgi. Kā tas ēd nost visu nu, biznesu? Jā, nu mums ir īpašs gadījums, mums ir nodokļu sloks milzīgs, darba nodokļu sloks milzīgs, un mums ir visa veida nodokļi, tā skaitā uzņēmumu nodokļi,
darba nodokļi, viņi ir vislielākā masa ir uz visnabadzīgākajiem cilvēkiem uzlikts. Mums pie tām sumām, kurām Anglijā vispār nekāds nodoklis no jāmaksā, mums jau ir riktīgs ienākumu nodoklis sociālais, sociāli iemaks un tā tālāk. Muižnieks, kā man skolā mācījās, tot bijis bandīts, neliets eksploatators, asins sūcējs, kamdēļ tur tie 905. Gadā buntojās, jā, ņēmis esot 10. Tiesu no zemnieka. Nu, labi, vēl 10. Tiesu baznīca kungi melnās sutānās pieprasīja, ka, nu, lai, nu, dievs par viņiem tur lūktu un rūpētos, nu, vajadzīgs arī dieviņam atciest kaut ko no viņiem kā dievu kalpiem. Bet tagad ir otrādi. Tagad 90% mums noņem nodokļus. Un 10 cilvēciņam paliek pāri, tāpēc var cilvēki bēg prom, ka nav vienkārši vērts strādāt. Jo, tu saproti, ja noņem 100% nost, nu, vai kāds uzņēmējs vispār strādās, kāds gribēs kaut ko darīt, organizēt, ja tu zini, ka tev 100% noņems nost. Mums faktiski 90% tiek noņemti, pat 100%. Tad, kad bankrotē, nu, tad ir 110 ir nost un 100 tikai iegūts, nu, tad, nu, kādu vispār jēga. Un, kā šeit Kārlis Krēsliņš, kurš pie manis bija pagājušā gada pēdējā raidījumā, mēs te pārunājam arī, un viņš Saimā ir uzstājies un stāstījis, ka nodokļiem ir maksimums tai līknei. Nu, ir tāds sadalījums, piemēram, ja 10% nodokļi, nu, palielinam uz 20. Nu, tad cerība, ka valstī, kasē, budžetā iekritīs, ietecēs divreiz vairāk. Nu, labi, tur varētu būt, ka divreiz vairāk var būt, nu, 19% ietek. Ja palielina vēl pa 10%, tas uz 30%, nu, tad, nu, gan tur 10% noteikti nepieaugs, jo izdevīgāk būs sākt maukties, kaut kur kombinēt, nemaksāt, kaut kur darīt, jo tā ir pietiekoši nopietna nauda, lai tu būtu vērts riskēt un vēl kaut ko citu kombinēt. Nu, teiksim, 8%, 28%. Ja uz kādiem 40%, 50% pacels, es domāju, ka iegums būs labi, ja 2-3% vairs tikai. Un acīm redzot, kaut kur tur pie to 40-50%, tas ir tas maksimālais, ko cilvēki gribētu maksāt. Protams, mums slēptā veidā ar visam šīm PVN, ko mēs pērkam jebkuru preci, visi akcijas nodokļi, visi peļņas nodokļi, visi nekustamā īpašuma nodokļi, un ka visus nodokļus mēs saliekam kaudzē un vēl visus sodus un soda naudas, kas arī godīgi sakot ir nelikumīga rīcība noziedzīga no valsts puses pret savu tautu, ja? Šī sodīšana ar naudas sodiem. Nu, cik tad var sodīt? Nu, to, ka pie tiem 90 un 100% nodokļi neviens vairs negrib strādāt, nu, tas ir acīm redzami, jā, vai patīk, vai nepatīk, un viņi var darīt, ko viņi grib, un kā viņi pūlēties grib, un kādas mums pasaciņas stāstīt, bet es domāju, ka uz augšu tādā veidā, ja nebūs cilvēki ieinteresētība un godīgi attieksmi gan no vienas puses, gan otras puses, nekādi biznesi un nekādas uzņēmējdarbības šeit vispārīgi drīz vairs nenotiksies. Kā jūs domājat? Tas, ko tu saki vēl papildinājumā par SIA, sabiedrības ar ierobežotu atbildību, par valdes locekļu atbildību, personālu atbildību, tad mums praktiski, es tā saprotu, mēs administrācija, tas ir koloniāla administrācija likvidēs šo uzņēmēju darbības veidu. Tieši vispār. Tā, šis, un šis ir pēdējais pasākums, kur vēl kaut kādu naudu viņi cer nolaupīt nospiest, no cilvēkiem, jā. Izspiest, jā, var sakot, paņemt to beidzamo mantu, ko uzņēmēji tur ir it kā, tā teikt, viņiem nokrāpuši, nošmaukuši, un var sakot, ar to arī viss beigsies. Balle būs beigta. Mēs ar Vilni vēl runājam par to, par šo minimālo algu, par minimālo algu, kur nevar, tagad ir minimālās algas pacelts tas līmenis ir, bet faktiski ir tā, ka daudzos uzņēmumos ir sevišķi, man tas zvanīja no, un stāstīja un sūtīja no Latgales, kur situācija tāda ir, kad viņi nevar pat, ja tu esi savā uzņēmumā, sev tādu algu iedot, jo tad tev ir ja tu esi, teiksim, veikals tev pieder, tev jāpalīdz ir jau cenas veikalā, tādā kaustījuma nenāks pirkt uz tavu. Nav iespējams izpildīt šo minimālās algas prasību. Nu, tas pats attiecās arī par to. Faktiski likvidējās. Valdība jau var celt to minimālo algu,
Bet tā jau nav valdības prerogatīva faktiski, un viņi nav faktiski lēmēji. Ekonomikas likumi darbojas, jo tu saproti, ka tā alga nāk iekšā tās preces, tā produkta pašizmaksā. Un ja mēs to algu pieceļam, mēs ar likumu nosakam, ka jāmaksā tev tik un tik un tik, nu tad tā prece kļūst nekonkurentspējīga. Mēs viņu vairs nevienam cilvēku mēs nevaram pārdot. Ja, nu ja uzcels cenu augšā, viens cilvēks nevar nopirkt, bet otra puse tie vairumtirdzniecības pircei, tie vienkārši neņem par tādu cenu. Tas ir tā kā mūsu pienu, paskaties, leiši maksā vairāk nekā mūsu uzpircei, leišiem vēl atdod, bet drīz, nu, izrādās, ka nebūs jau vairs vērts vispārīgi nekādu pienu ražot, jo neiet gali vairs kopā, nu, nerentabli, nu, nesanāk nekas, nu, priekš, kam tad darīt to? Šis ir ļoti, ļoti labs novērojums, jo tas tieši tā, tās algas nosaka spēja kādam par viņām samaksāt. Būsim saprotami, kad maksā galu galā tas pircējs. Un tas pircējs kaut kādā Skaistkalnē vai Rucavā vai vēl kaut kur vienkārši nav spējīgs par samaksāt par to preci vairāk, tad nu, to algu nav no kā maksāt. Viņu nemaksā valdība. Un savukārt kaut kādā Rīgā tas pircējs, nu, varbūt viņš ir spējīgs, nu, tad sanāk tā, kad tam strādniekam pacēluši minimālo algu, dabiski, automātiski, kas jau pats galvenais iemesls tam ir, tiek pacelts nodoklis arī. Precīzāk, tiek pacelts minimālais nodoklis tas, ko tas uzņēmējs ir spiests samaksāt valstī. Un tas viss iet pašizmaksā, un tad tas pats strādnieks iet uz veikalu pirkt preci, kura ir dārgāka, kura kļūsi dārgāka vienkārši. Un informācija, teiksim, Latvijā šādas cipars nav iespējams dabūt, nu vienkārši neeksistē, nekur nekad neesi redzējis saskāries, un es nedomāju, ka kāds tādus arī uzrādīs. Bet Amerikā, lai vienu dolāru atņemtu un pārdalītu no vieniem otriem, tā kā šeit ar šiem te nodokļiem, tad tas izmaksā 61 centu, tas nozīmē, lai vienam pensionāram iedotu vienu dolāru, ir otram strādājušam jāatņem 1,61 dolāru. Latvijā es esmu pārliecināts, ka lai samaksātu šobrīd 1 eiro, ir valdība atņem 2 eiro. Nu, es domāju, ļoti labs bizness tiem. Es paskatījos tieši darba vietas, kuras mums vēl ļoti tālu ir no tā saulēnā brīža, kad mēs 2006. Gadā bijām, bet pēdējā pusgadā droši vien ar saistībā ar šīm te eiro prezidentūru, tad mums ir ļoti daudz birokrātu darba vietas nākušas klāt. Jautājums ir, no kurienes birokrāti maksā minimālo algu un minimālos nodokļus? Saprotams, ka no tiem pašiem uzņēmējiem. Bet no otras puses, par ko mēs brīdamies, mums šeit Latvijā nekāda uzņēmēja darbība nav vajadzīga. Pretējā gadījumā viss šī sistēma. Bet ko es, kas ir viens svarīgs moments, ko es gribētu pērst uzmanību? Mums bieži nāk ar šim te minimā algu, tur vēl visādiem, šis ir, protams, absolūti, teiksim tā, demagoģisks arguments, kas darbojās precīzi otrādi, kā tiek stāstīts, bet ir arī labāki ieteikumi, piemēram, neapliekamais minimums, ļoti labs ieteikums, cits starpā būtu neapliekamais minimums, atvieglojumi par apgādājumiem tā tālāk, kas būtu ļoti labi. Bet svarīgi ir saprast, ka nav iespējams mums attīstīt mūsu tautsaimniecību ar kaut kādu vien šeit vai tur. Mums nāk klajā partijas ar kaut kādiem tādiem fragmentāriem ieteikumiem. Mums jāsaprot, ka mēs nekad nesagaidīsim nekādas būtiskas izmaiņas savā valstī, ja mums nebūs skaidra mērķa, ko mēs gribam panākt. Viss mūsu budžets pakārtots priekš tam, lai šos mērķus sasniegtu.
Pēdējā ļoti daudz runāšanas notiek par progresīvo nodokli, saucamo, tā saucamo progresīvo. Tas ir brīnišķīgs, manā izpratē, marketinga triks, tāpēc, ka tur nekā progresīva nav, tas ir progresējošs nodoklis. Un, un tad, un, protams, atkal demagoģiski tiek sacīts, kad raugi tiem lielu algu pelnītājiem, ot viņi šausmīgi daudz pelna, un kāpēc viņi tā noņemsim. Pelna, noņemsim viņiem nost, un tad es uzdošu tādu jautājumu. Vai jautājums ir problēma ar lielām algām, vai varbūt tās, kas tās ar to pelnīšanas iespēju, jo varbūt mums ir vispār jāaizliedz dažu veidu pelnīšanas lietas. Mēs varbūt... Augļošana. Piemēram, jā, tieši tā. Klausītājs varbūt nezin, ka pirms 100 gadiem mēs varējām jebkuru substanci, jebkuru ķīmiju ieliet pudelītē un pārdot aptiekā kā zāles. Un tā arī tika morfīns pārdots un radons, radioaktīva viela tika pārdota pudelītēs, kur pēc tam cilvēkiem krita mati un viņi mira nost, līdz beidzot konstatēja, ka tā varbūt nav gluži zāles. Ja? Šīs te lietas varēja pārdot un pelnīt naudu. Tagad, protams, tas viss ir aizgājis galējā, pretējā galējībā, bet ir skaidrs, ka pārdot jebkuru lietu uz ielas stūri nevar, jo tas kaitē sabiedrības veselībai. Tāpat ir ar, teiksim, ar spekulācijām un dažādām finanšu šīm te darbībām. Mazāk Latvijai jums te maz to instrumentu ir daudz vairāk, protams, rietumu pasaulē. Tad jautājums varbūt, kad ir jāaizliedz darbības, kas nekādu labumu nedod sabiedrībai, bet ja mēs runājam, piemēram, iedomāsimies ārsts, iedomāsimies cilvēku, kurš 20 gadus ir mācījies, un tagad beidzot, viņš sāk pelnīt naudu. Viņš sāk, nu, Latvijā viņš diži nepelni, jāsaka, bet pieņemsim, ka viņš ir ļoti labs speciālists, un viņš pat Latvijā pelna. Tad jautājums, kāpēc no viņa, kāpēc viņš būtu jāsoda pa to, ka viņš dod, ka viņš tik daudz ir ieguldījis un ka viņš dod sabiedrībai labumu? Kāpēc uzņēmējs, kurš ražo ļoti labu preci un pārdod cilvēkiem labprātīgi, cilvēki labprātīgi maksā viņam pa viņa preci naudu, un viņš tagad ir daudz nopelnījis. Kāpēc viņu par to būtu jāsoda? Tas, manuprāt, šis te piegājums ir amorāls, un jo mēs vairāk uzliekam progresīvo, jo mēs vairāk, otra lieta ir šis palielina administīvo slogu informācijai Latvijā, administīvais sloks, tas ir, cik stundas uzņēmējiem ir jāpatērē, lai izpildītu valsts prasības par visādām atskaitēm, ir apmēram 8 reizes lielāks nekā Singapūrā, un 2 reizes lielāks, ne, vairāk kā 2 reizes, 2,5 lielāks nekā Igaunijā. Tas nenormālais grāmatvedības sloks, nu, par ko mēs... Tā ir tā sastāvdaļa, bet tur ir statistika un visādas citas lietas, un visādām citām institūcijām atskaitīšanās. Tā kā tās ir lietas, ko mums vajadzētu aizlikt aiz auss, bet un tad ir jautājums, ar ko mēs varētu vienoties kā tauta? Un, Vilni, mēs jā. Nevienosimies ne par Varbūt ko. Varbūt nevienosimies, jo, bet... Jo, zini, piemēram, tu atceries, bija, nu, es nezinu, cik tagad ir, bet Rīgas brīvos valdes priekšsēdētājs Loginovs atceries. Viņam bija 160 un cik 5000 auga gadā latu. Un izrādās, ka nodokļus viņš maksā tikai no šīs algas, no pirmajiem 29,500. Un par atlikušiem 130,000 nemaksā vairs vispārīgi nekādus nodokļus, nekādas kapeiks. Jā, redzī, šī ir pilnīgi pretēja tai progresīvajai nodokļu sistēmai, antiprogresīvā vēl. Redzi, tieši visas šīs te jocīgās lietas, kuras normāliem cilvēkiem ir nesaprotams, tāpat kā mūsu prezidents Andris Bērziņš, kurš saņem pat laban pensiju, tur 4-5 tūkstoši, es nezinu, cik, nu, kā tur starpība, ne? Tikai, kad viņš būtot šis bankas prezidents seb tur iemaksāja pareizajā laikā, pareizā vietā, pareizās naudas summas, un tagad viņš var peldēt ziepēs un savu algu novēlēt nabagiem vispārīgi. Jā, nu vispārīgi ļoti cēls žests, man jā, ļoti bet, patīk. Bet šeit mēs atkal atgriežamies pie tā, ka mums šo algu nenosaka
viņa nav nopelnīta, viņa ir iedota. Jā, es arī gribēju to papildināt, ka tas ir tas, ko Vilnis tagad teica, mēs par to esam, jā, ko mēs runājam par tam, kam, kādas ir tas jānopelna ir alga. Un tu, cik skolotājs nostrādā, vai bērndārza audzinātājs, vai bibliotekārs nostrādā, un cik viņi ir, viņu darbs, cik viņi ir ieguldījuši to savu darbu, un kādu Loginovs vai cits tur, kāds ir ar šīm te simtiem tūkstoši ir ieguldījis kādu, kāpēc viņa darba vērtība ir tik fantastiska, un tie, kas vēl skraida no padoms uz padoms un saņem tūkstošiem un tūkstošiem un tūkstošiem. Bet, kungi, es saprotu, mums laiks arī sāk iet, ir... Kā latviski saka iztecējis, ja? Un, jā, un tāpēc, nu, pāris vārdos es tomēr gribēju, Vilni, tev bija labs raksts par eiro ieguvumiem pēdiņās, protams, ja? Kāda Latvija ieguvus ir pārējot uz eiro, tagad tanī cilpā iebāz uz kaklu ir Lietuva, arī Lietuva pārgājis ir, un mums jau sāk jau masu manipulācijas līdzekļos jau slavināt, un cik lietuvieši esot bezgali jau pateicīgi dažās dienās, ka viņiem ir eiro. Kā tev šķiet? Jā, nu, kā Latvijas banka, es neiešu daudz atkārtot, bet viņi ir sarakstījuši, ka mēs esam lūgus konvertācijām 70 miljonus uz transakcijām, 100 miljonus un vēl 50 miljonus uz lētāku parādu apkalpošanu ieguvuši un tas tā šausmīgi milzīgais ieguvums un tā tālāk. Un tad es paskatījos, ka izrādās tātad, nu, uz konvertacijām, kas tātad ir bankas, jā, to nopelna to naudiņu. Un transakcijām arī bankas taču nopelna naudiņu. Un interesanti, ka neskatoties uz to, ka bankas tātad šogad ir ieguvušas izrādās uz transakcijām un konvertācijām vien pa 170 miljoniem mazāk pēc Latvijas bankas apgalvojuma. Un neskatoties uz to, Latvijas komercbanku peļņa 9 mēnešos šinī gadā jau bija praktiski tāda pagājušā. Nē, es runāju par šī gada 9 mēnešiem. Šī nu, gada 9 mēnešiem, pareizi. Dienas pareizi, es vēl dzīvoju laikam 14. Tātad 9 mēnešos bija praktiski tāda pat kā iepriekšējā gada 12 mēnešos. Tas nozīmē, ka 12 mēnešos Komercbanku peļņa pārsniegs iepriekšējā gada, kad starp citu bija, tāpatās nebija nekāda vājā peļņa, bet izrādās, ka Komercbanks neko nav zaudējuši, un es jau par to rakstīju, un jūs varat apskatīties tajā tautsaimnieks.com vai makroekonomika.org vietnē par šiem jautājumiem izlasīt vairāk, bet fakts ir tāds, ko mēs esam atdevuši pretī. Mēs esam atdevuši pretī savus cilvēkus, kuri vienkārši aizbrauc. Mēs viņus esam izmācījuši, izskolojuši, izaudzinājuši, un tad viņi pa velti augsti kvalificēti aizbrauc strādāt viņu augsti kvalificētajos darbos, zemi kvalificētie brauc lasīt liemežus, gurķus un klāt gultas, un mums paliek pensionāri. Pensionāriem, kuri dūšīgi balsojuši ir par šīm te pūķa daudzkrāsainajām, viena pūķa daudzkrāsainajām galvām izmantojot valda brīnišķīgu alegoriju, tad vajadzētu padomāt par to, kas viņiem maksās pensiju. Jo ir, Latvijā šajā jautājumā ir tik katastrofāla situācija, kā praktiski nav nevienā valstīs, mums Eiropas Savienībā noteikti pat pašās nabadzīgākajās Eiropas valstīs nav tāda situācija demografiskā katastrofāla, kāda ir mums. Es gribētu, jā. Jā, un mēs esam zaudējuši, mēs esam ko zaudējuši? Mēs esam zaudējuši iespēju jebkādā veidā taisīt jebkādus izrāvienus. Viss šie izrāvieni ir pupu mīzes, pilnīgas pupu mīzes, tikai vienīgi tukši vārdi, kuriem apakšā nav budžeta. Un būt nevar budžets, tāpēc, kad visus budžeti jautājumus par mums, ko mēs drīkstam, kā mēs drīkstam tērēt, šobrīd apstiprina vai neapstiprina Briselē. Lai gan es esmu pārliecināts, ja mēs dabūtu pusmiljonu cilvēku Krasmalā, kā mēs dabūjām to 90. Gados sākumā, tad nekāda Brisele vismaz šobrīd mūs vēl neapturētu. Bet tā problēma ir, ka mēs esam tik sašķelti, diemžēl nespējam ne pa ko vienoties. Man ir priekšlikumi, pa ko varētu vienoties, jūs varētu palasīties tajā tautsaimnieks.com vietnē. Ja nu kādreiz mēs varam iedomāties, kad
mums kā tautai varētu interesēt veselība, izglītība, ienākumi un bērni, tātad dzimstība, tad, ja mēs par šo varētu vienoties un aizmirst krievu latviešu, ukraiņi, ebreji vai kas tur, pareizticīgie, katoļticīgie, vispār neticīgie un tā tālāk, bet šie vienkāršie mērķi, tad man liekas, tas var būt sākums kaut kam, bet līdz tam laikam jānonāk. Mēs esam uz šobrīd veltījuši jau rindu pārraides un varbūt tās, kad cerams, kad vēl varēsim turpināt pa tautvaldību Latvijā un šāda tautas kustība, kādu mēs faktiski, un tu arī pats piedalījies, sākam jau gadu vairāk atpakaļ jau pa to organizēt un rakstīt un dokumentus rakstīt, teiksim, teorētiskos dokumentus un kāda jābūt tautvaldībai, kā to tautvaldību realizēt Latvijā un tas ir... Tas ir tas darbs, ko es taisni teicu un aicināju, tagad ir sala laiks un šīnī laikā pie tā darba mēs varam strādāt un šīnī gadā mums katrā ziņā šāda kustība Latvijā ir jānodibina un jāizvērš plašumā, lai katrā pagastā, katrā novadā būtu šāda kustības savas atbalsta grupas. Un darbs ir ārkārtīgi liels un mums ir nepieciešama likumu inventarizācija un es domāju, ka Saeimai ir jāstrādā nevis jāpieņem jauni likumi, bet jāceļ iepriekšējie likumi bezjēdzīgie, parazītiskie un jāstrādā tieši pretējā virzienā, nevis jālepojas ar to, ka cik un cik likumus pieņemš otrādāk ir pārskatīti, ir noņemti nost, jo tumšāk tauta, jo vairāk likumu. Jā, bet es gribētu teikt, ka mēs uz Saeimu nepaļausimies Saeimai, kas jādara to mēs varam uzskaidīt, bet lai būtu vēl pārliecinātāk, ka viņi nedarīs, bet mums jāvienojās savā. Es teiktu, šobrīd ir partizāņu cīņas metodas. Savās komunās, ja mēs varam viens otru apgādāt ar pārtiku, ar veselīgu pārtiku, ne indi un tā tālāk, ja mēs varam viens otram saskaldīt malciņu bez nekādiem nodokļiem un tā tālāk, citiem variem sakot, ja mēs varam censties maksimāli ignorēt šos te zēnus, tad galu galā mēs viņus piespiedīsim, mēs varam pastīties, kā tas notika, piemēram, Indijā, bet, nu, tur mums laikam jānobriezt. Neaizmirsīsim arī latviešu tautas tradīciju talkas. Jā, tieši tā, viens otram palīdzot. Labi, kungi, šeit nav Indija, un es baidos, ka nekas no tā nesanāks. Teikšu paldies mūsu klausītājiem, atkārtojam svētdienas rītā pusdesmitos un naktī no diem līdz četriem. Paldies Vilnim Zakrevskim un Valdim Šteinam un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies!